ok. Hei, girl, hei! Šī ir pirmā epizode Drēbēm un Beibēm. Jūs esat visi laipni aicināti. Kas ir Drēbes un Beibes? Drēbes un Beibes ir šovs, kurā es aicinu beibes un mēs apspriežam viņu drēbes. Mūsu pirmais viesis šodien ir Vojtko! Jupaga! Glasses on! Vojtko, tell me about yourself. Viss sākās, kad es piedzimu un... anyways, man ir 20 gadi, man palika 20 gadi. Septembrī. Apsveicu! Jā, paldies, bet visiem saka, ka man 19. Okay. So you're a Libra. Yeah, exactly. Okay. Vai tu esi no Rīgas? Jā. Okay. Nu, nav tā, ka es nebrauktu ārpus Rīgas nekad, bet, nu jā. Bet tu piedzimīji un esi no... Piedzimu, jā, uzaugu un braukāju pa Kuldīgu, pa Rendu, pa Cēsim un tā tālāk. Just for fun vai tā kā tev tur kaut kādi iemesli? Lauki, ģimene, omes, opji un tā tālāk. Kur tu mācījies? Vai tu vēl joprojām mācījies kaut kur? Vai tas ir kaut kas? Es mācījos vidusskolā Rīgas 4. vidusskolā. Būs daudz ko teikt par viņu, bet, nu... Okay. Jā, bet tagad es... Tas saistīts ar manu darbu, ko es mācos. Es gribēju tikt akadēmijā, pieteikšos vēlreiz, bet pagaidām es jums vēlēju par to, ko es mācos un par ko es strādāju, jo tas ir viens un tas pats. Iemesls, kāpēc tu esi šodien šeit, ir tāpēc, ka tu izskaties šādi. Jā. Tu esi vienkārši fenomens, manuprāt. Un Latvijā, man liekas, vajag vairāk pērles tādas kā tu. Tādas pērles mums vajag daudz vairāk. Kad tu sāki izskatīties kaut vai bišķīt, līdzināties tam, kā tu šodien izskaties? Nu, viss sākās ar 9. klasi, kad man bija gari melni mati, ko es kasīju. Nu jā, tajās bija tādi bird nests. Jā, tad sākot to eksperimentēt. Okay. Bija melnas drēbes un viss kaut kas tāds. Okay. Jā. Un tad, man liekas, 11. klasē es sāku krāsot matus šādā krāsā. Un ever since, tā kā Ever since, jā. Fuck, jā. Kādi 3-4 gadi jau pagājuši. Un man bija tik cringe viss tās stadijas pa vidu un tā tālāk. Bija tad īsi melni mati un tad vispār, stils mainījies pilnībā. Okay, mēs aizmirstam to Vojtko, mēs fokusējamies uz šodienas Vojtko. Okay. Tu jau sāki skolā krāsot matus, tev arī bija viss kaut kādi, tu teici, awkward faces. Taisīt un everything. Okay. Jā, tā brīža laikā, kad man bija laiks, es gulēju pa dienu. Okay. Un kā reaģēja skolotāji, klases biedri? Okay, so, sāksim ar vienu storiju. Story time. Man bija viena skolotāja, kurai mums nepatika, kā es ģērbjos un tā tālāk. So, vienu dienu man bija augstpapēdienas. Bija ap vasaras laiku, kad bija karsts sadā, un viņām nebija pirkstu gali. Nu, kā tev apmēram. Un viņai nepatika redzēt manas pirkstus. Lai gan es nebiju vienīgais, kurš valkā tādas kurpes skolā. Jā, arī mums skolā nebija dress codes, tur bija rakstīts tīras drēbes. Nu, un lietišķas, bet nu, kā kuram tas interpretējas. Un mēs tāpat neķēbās pa skolotāju. Jā, tā kā man bija atklāti pirksti. Viņai nepatika. Viņa pasūdzējās mani klases audzinātājai. Okay. Un man pateica. Nu, un tā kā nebija nekādi ierobežojumi ķēpšanās. Es nākamajā dienā uz viņu stundu nokrāsoju tos kāju pirkstus zelta krāsā. Un uzvilku tās pašas kurpes. Un man gāja nākamais story time. Jā, man arī par ģērbšanos, man liekas, 11. klasē. Long story short, man teica, ka, zini, augšā ģērbies, nu, zini, apakšā to vilkt, ko vien vēlēs, bet augšā, lai būtu normāli. Okay. So, es uzvilku augšā normāli, es uzvalku augšā, un apakšā es uzvilku ēslas čēps. Viksītes un ēslas čēps. Nē, bet man tā kā uzvalks noslēdza apens, so I don't know what the problem was. 11. klasē. Jā, un aizsūtīju pie pedagoga. Man visu skolu meklēja, upsīt. Would do that again. Tagad tu vairs nemācies. Nē, es jau pabeidzu. So, tu teici, ka tu gribi mācīties akadēmijā. Of course, Okay. Mākslas akadēmijā. Mākslas akadēmijā. Ok, akadēmijā par ko? Mūdes dizainu. Es tagad plānoju iet uz tekstiliem, jo tur pieteicās tikai 4 cilvēki un bija 6 vietas budžeta.
So es būtu ticis iekšā šogad. Mākslas akadēmija, mēs turam īkšķus, un tas notiks. Un tu tiksi Mākslas akadēmijā nākamgad. Par skoliņu mēs uzzinājām vairāk. Kas tad ir tā profesija, kas ir tagad tava profesija? Kurpnieks. Kurpnieks? Jā, es mācos par kurpnieku, man tagad apmāca. Un, kad man ir apmācīts, varēšu sākt pelnīt pie viņiem. Jā, tā kā vienu mēnesi apmāca, nu, protams, ka man arī noteikti palīdzēs, nu, tā kā, bet jā, tā. Okay. Jā, tās ir kurpītes. Tā kā kurpīte uzšuja šuvēja, un tad mēs viņu pārveidojam par kurpīti. Nu, uzšuja tā pēc piegrieznēm, un tad viņi vienkārši ir taisnām malām. Viņu jāpieliek, jāpienaglo, jāpazīt, nu, viss to tur, jālīmē, iekšžolis un tā tālāk. Un tad Jā. tu tieši dari to daļu, ka tu viņu pienaglo? Jā, Okay, šuvēja šuj, un mēs taisam. Tu esi uztaisījis kaut kādas kurpes jau? Nu, vēl es tagad tikai mācos, tā kā, Okay. nu, līdz galam nē, bet, nu, Okay. drīzāk tuvākajā laikā. Bet tas ir arī kaut kas tāds, ko tu gribētu nākotnē darīt. Sure, Kurpes. nu, nezinu, vai visu savu mūžu, bet, like, jā, jo es gribu daudz lietas darīt, ne tikai vienu izvēlēties. Tu mācījies 4. vidusskolā, un tad par tām reakcijām. Par cilvēkiem. Tu jau biji minēji par skolotājiem, Jā, ka nu, bija... tā bija tā viena. Dažiem skolotājiem tieši patika. Un detektors man joprojām, ja viņš skatās, tad viņš parādā uzlīmi, ko norāda no mana datora. Jā, viņš šaboja manu privātu īpašumu. Es viņam rakstīju e-kasē, lai uzrakst savu paskaidrojumu, kāpēc viņš tā darīja. Un viņš uzrakstīja? Jā, bet es viņu neizlasīju. Es gribēju vienkārši, lai būtu dokumentēts, ka viņš to ir izdarījis. Jo, storytime. Mums bija stundas visu dienu pie skolotāja telpas, kur neviens skolēns neiet. Tā bija skolēna padomas telpa, kur mums lika stundas visā dienā, kur neviens skolēns neiet. Mums bija paņemts ar datoru, nu, jo mācībām vajag. Okay, varbūt tā uzlīme bija mazliet nepiedīga. Tad bija rakstīts, neņem ļaunā, paņem pimpa žaunā. Bet, lai stil, tas ir mans privātīpašums, viņš man varēja aizrādīt vai kaut ko pateikt, lai, nezinu, ko pārlieku pāri, kamēr viņš skolā, bet ne, viņš vienkārši bez manas atļaujas, kamēr es nebiju izgājis no telpas. Jo viņi mūs izdzina no telpas, lai viņi varētu taisīt savu sapulci, lai gan viņiem ir skolotāja telpa. Bet jā, un tad viņš norāva man uzlīmi. Šito es neesmu dzirdējusi iepriekš. Neņem ļaunā, paņem pimpi žaunā. That's something Un to tad es keep to in uzlīmi vairāk nevar dabūt, jo tā bija, lai kas tam mēģi, nu vienam draudzēm taisīt savu uzlīmes, un viņa uztaisīja. Un tas bija ilgu laiku atpakaļ, so viņi nemaz nevar dabūt atpakaļ. Jā. Mēs vēlamies varbūt pajautāt tam skolotājam, lai viņš direktoram, lai viņš mums atgriež naudiņu. Vai tu arī uzdarbēji šādi katru dienu? Nu, tagad man jauns darbiņš, tā kā šoka terapija, teiksim to tā. Katru dienu atvien vairāk un vairāk, bet, nu, tā kā man nav klienti, man atļauj. Man liekas, Latvijā ir diezgan briesmīgi ar vispār cilvēks, kurš izskatās kaut nedaudz citādāk. I mean, also interesanti, ka, nu, tāds post-soviet kind of vibiņš. Gan ēkas ziņā, gan radio, bet, like, man patīk savi kolēģi. Jā, man priekšniece ļoti forša. Kolēģi arī tīpaši tas, kas mani apmāca. I love it. Un vispārēji ļoti laipni. Tā kā pagaidām nav problēma. Tad mēs mīlam tavus kolēģus, viss darbiņš ir foršs. Yes. Ok, very good. Es tevi atradu caur Instagramu. Kaut kādas bildes vai rīlis, neatceros, kas Mums bija bija arī pirmais. tā viena šūts kopā, ko tu modelēji. Jā, bet es tevi zināju pirms tam. Okay, Jā, of course. okay. Es tevi zināju pirms tam, jo es redzēju tevi Instagramā. Tu esi diezgan populārs Instagramā. Well, man tagad krītas mazliet, jo es mazāk postoju, bet oh well. Tev ir veseli 40, so es ar saviem 700 sēžu maliņā. So Ja, nu, es arī tēmē zinu vairāk pasauli, nevis tikai Latviju. Exactly. Jo tāpēc tieši tā es visu angļu valodā. Tagad tu esi sasniedzis kaut kādu atpazīstamību. 40,000 tomēr diezgan daudz cilvēku. Vai tu vēlies vairāk popularizēt savu Instagramu, kaut kā vairāk sevi promotot, vai tu redzi tur kaut kādas darba iespējas nākotnē? Vispār es sāku visu postošanu, lai dabūtu darbu iespējas un lai varētu ar to pelnīt naudu, bet, nu, oh well, upsi, nekā nav. Pagaidām nav sanācis. Nē, bet mēs esam šeit. Mēs esam šeit. Mēs esam šeit, jā. No šodienas mēs pelnīsim lielo piķi. Nē, es arī tā kā vedos ap galeriju, tā ir tā kā mana atskatīšanās vieta. Arī, kad es plānoju outfits, es man vienkārši paskaties, man tas ir skapī, man tas ir skapī. Ok, es varu salkt to ar to.
Kamēr dušā sēž, vienkārši skatos, to, ok, that's it. Jo kā arī tur daži bildes, kuras esmu apģērbies skolā. Es tev atsūtīšu, kurš tas ir. Es arī biju pašķirstījusi, es diezgan tālu aizgāju, un es redzēju to evolūciju. Tev bija tādi rudāki mati. Tas bija tā, kad es balināju savus melnos box dye hair. Tu kontentu tagad taisi angļu valodā. Vienmēr, jā. Un vienmēr esi taisījis. Un pagaidām vēl kaut kāda brand deal nav. Nē, man ir bijuši uzaicinājuši kompānijas, kad bija Niks Cosmetics. Viņi ļoti atbalsta tieši Niks Cosmetics Baltībā vai kaut ko. Viņi tieši aicina visu kaut kādus cilvēkus, kuriem patīk, uz product launches. Es biju viņiem uz to glūdu vai kaut kas. Ļoti labi. Viņi man par šo nemaksā, by the way, es tāpat saku. Bet Niks Cosmetics jūs varat mums maksāt, tāpēc droši rakstiet mums, vai nu Vojtko vai man. Mēs gaidīsim jūs ar atvērtām rokām. Also viņiem bija sieviešu to tenot papildus buņģiņu, ko var izmēģināt sprayņš. Un vīrieši nebija sāc vienkārši pēc pasākuma aizgāja un paņēma papildus setting spray, like, hell yeah. Kā sākās vispār tavs Instagrams? Tu tā kā no sākuma gan jau tas bija vienkārši tā kā mums visiem ikdienā ir tas mūsu profils, jo visiem. Es vēl joprojām izmantoju kā savu, parasto, nevis kaut kādu work profile. Es jau sāku tikai, man bija ārpus skolas nodarbības, saistīts ar kultūru un mākslu. Es vienkārši, kad taisos, eju prom, ok, sataisīšos un pēdējais arī uztaisīšu kādu bildi. Kā es taisos? Ir atkarīgs, kur es eju, cik cilvēks tur varētu satikt, cik ilgi man aizņem tur tikt un cik ilgi es būšu tur ārā, piemēram. Un es to visu apkopoju un skatos, cik daudz man taisīties. Es negribu izniekot materiālus. Ok, ar ko atšķiras, piemēram, tavs make-up application, ja tev vajag, nezinu, ašo kaut kādu? Ok, nē, pieņemsim tā. Tev ir fotošūts, kuru tu saplāno, vai arī tusiņš? Ar ko atšķirsies? Nekā. Nekā. Tie abi nekā. Ok, kurš tad atšķirsies? I don't know, kad man bija jāiet uz skolu, man nebija laiks, vai taisies skolā. Vai nu vienkārši tajā dienā neko, vai arī, ja man bija jāiet pēc skolas, ja man kaut kur bija pēc skolas jāiet, tad es taisījos. Jo es negribu vienkārši 7 minūtes man ar kājām uz skolu, visu dienu skolā, neviens man neredzēs baigi izņemot tos citus skolniekus. Like, what's the point? Tu minēji, ka tu taisi kontentu angļu valodā, un mēs dzīvojam Latvijā. Es arī īstenībā taisu kontentu angļu valodā bišķīt, bet nav tagad tā, ka es tur runātu baigi, jo es šļupstu tā kā. It's fine. We love a diva, kas šļupst. Vai Latvija ir tas, kur tu vēlies palikt? Nā. Vai uz Franciju, Vāciju vai arī Nīderlandi. Berlīne, Parīze. Man jau tur ir pazīstami cilvēki. Būtu pie kā palikt, kamēr es atrodu savu vietu un dabūju darbu, so easy. Okay. Bet vajadzētu iekrājumus sākumā. Vai tev ir kaut kāds tāds jau actual plāns? Vēl nē. Okay. Bet man vajadzētu februārī braukt uz Berlīni vienā projektiņā, ko es vēl, man liekas, nevaru stāstīt. Es pilnībā tevi redzu Berlīnā. Es nezinu, kā Nīderlandē, Parīzē, of course, also, bet tā kā es pati ļoti ilgu laiku gribēju nevis Nīderlandē, bet Berlīnē dzīvot. So, man liekas... Jā, tad grūti, tā, ka, jo tev vajag sākumā, atrast vietu, kur dzīvot, jo tu nevar dabūt darbu, ja tev nav adreses, ko tu vari. Tas ir tas lūps. So, ja tev ir draugi tur, tu vari, piereģistrēties pie viņiem. Jā. Bet arī viņiem bija kaut kas, ja tu piereģistrēties pie viņiem, tie, kuriem viņi maksā īri, viņi arī tos dabūja notification vai kaut ko. Un tad ir atkal liela ķēze, oh my god. Man pilnīgi negribas to teikt, bet man liekas, ka tādiem, kuri iet ar cilvēkiem, ka bez mazliet tev ir kaut kāds limits Latvijā, to, ka cik daudz tu vari izdarīt, un tu tiec apspiests, un tev vairs nav kaut kādas iespējas. Jā. Arī, ja es būtu miljonāri, es daudz vairāk samaksātu šodien, bet es neesmu, Viss bet labi, es vismaz būšu. Pirmā intervija, par ko man maksā, by the way. Ko pārējie nemaksāja. So mēs varam pateikt sponsoriem paldies. Jā. Mans sponsors ir mans Dīpops. Jūs gribat iegādāties šīs Apaļ ļoti kurpes? skaisti, ļoti Jūs varat kvalitatīvi. viņus 2000 iegādāties. style type. Jā. Bet pagaidām mums sponsori nav, bet jūs droši mums rakstiet. Mums jau ir potenciāls. Bet, ok, man vispār ir tāds
bišķi bēdīgi, jo man ir daudz draugu, kurus es skatos, un vai nu tie ir dejotāji, vai mākslinieki, vai tik ļoti forši mākslinieciski cilvēki. Un man liekas, man patīk Latvija, man varbūt grūti pateikt, ka es mīlu, bet es gribētu, lai Latvija bišķīt atvērtāka. Jā, man ir savas dzīves pieredzēm, es gribu prom. Jā, exactly. So, man gribētos, lai mums ir vairāk šādu cilvēku, kas izpaužās un nebaidās izpausties, bet man liekas, ka tas paies, nezinu, varbūt 1000 gadi līdz tas notiks. Es nezinu par to. Es jau redzu, man skolu pametu, bet tad tāpat cilvēki vēl mācās, arī ar kuriem man bija kultūras kanāla konkursam saistībā kaut kas jādara kopā. Un viņi vēl tur mācās, un viņi sevi izpauž. Tā kā ideāli, vai tā turpinās? Nu, jā, tāpēc es nezinu, varbūt kaut kādi, varbūt mans lieliskais drēbes un beigas šovs arī atvērs Latvijai bišķīt vairāk acis uz to, ka mums ir ļoti daudz forši creative cilvēku, kas nebaidās sevi izpaust un ir vienkārši bišķīt vairāk krāsīgi mums te Latvijā. Jā, tev vajag dabūt kaut kādu TV šovā, lai tev rādītu visos, godrīs. 16 plus vai kaut kas tur bija STV. Davai. Svanat mums. Es tev novēlu, lai tev viss notiekās jebkur, kur tu būsi pasaulē, arī Latvijā, lai tu vari rīčot savu pīku Latvijā, viss izsūkt. Es pirms neilga laika dienas grāmatā ierakstīju, ka es vēlos padarīt Latviju dzīvojamu. Ne izdzīvojumu, bet dzīvojumu. Jā, kultūras pasākumu jāveido, vajag vairāk representation mēdījos un tā tālāk. Jā, TV3 ziņās vajag būt. Jā, man liekas, ka Rojas Rodžers mēģināja padarīt Latviju dzīvojamu. Un viņš pārvācās tikko. Nu, redzi, mēs zaudējam tos cilvēkus, tāpēc mums ir jāatturās. Mums vajag vairāk, mums vajag jauns, kas kaut ko dara. Tu tikko minēji par žurnālošanu, tā ir laikam latviešu valodā. Es esmu dzirdējis, ka Beta saka žurnālošana, journaling. Okay, jā, tu tikko teici, ka tu raksti? Nē, kad ļoti slikti. Kad ļoti slikti tagad atskatos, gandrīz gadu atpakaļ, ok, 2 gadi atpakaļ, ok. Jā, man ir pilnīgi tas pats. Kad es ieju tajā savā healthy mentality, tad es domāju, ok, no šodienas mēs journalojam. Ik pa 6 mēnešiem. bet tas neaiziet man. Ok, so mēs esam bišķīt vairāk iepazinušies ar tevi. Varbūt tev ir kaut kas tāds, ko tu gribētu pastāstīt par sevi, ko citi nezina varbūt. Well, skatoties uz šo Latvijas dzīves situācijas, tuvākajā laikā domāju mācīties iet boksā. Jo, diemžēl, vajag dzīvojot šeit, un man pie reizes ir, kas var parādīt. No 16 gadiem var iegādāties dudēt. Jā, diemžēl tas ir kaut kas, kas arī, es atceros, man vienmēr somā arī bija mētājies, un tad es kaut kur braucu ceļojumā, un es aizmirstu to, ka man viņš somā ir, un tad man viņu konfiscēja, bet ir jānopērk vēl, un tā kā visiem es iesaku, tā kā better be safe. Un tāpēc arī gribēju mācīties aizstāvēt, kauties. Man ir cilvēks varētu apmācīt, bet man nav, es domāju, viņam barteri, zini, es kaut ko uzšuju, viņi man iemāca. Jā. Par to arī parunāsim. Tātad par šūšanu. Cik daudz no tā, kas tev tagad ir mugurā, ir uzšūts by you? 1, 2, upcycled. Man liekas, patika tas audums, oh my god. Bet viņš man bija rokās gan pa īsu, gan pa šauru. Tāpēc es iešuvu. Es nezinu, vai var redzēt, bet tur ir no dzērieniem, tas nevis korķītis, bet kā tas saucās? Es nezinu, kā latviski sauc, bet jā. Mēs zinām, kā tas saucās. Kad taisa vaļā, tu un... Jums vajadzēja saprast. Okay. Man bija slinkums otrajā šūts, jo viņš aizņem ilgu laiku. Nē, it's better like this, I think. Jā. Tu teiktu, tie ir kas 70% pats? Es domāju, mazāk, jo man te 2 krekli, veste, rotas lietas. I don't know, kādi 40. Jā. Un vispār no tavas skapja, cik procentuāli, kas ir tevis uzšūts? Man ir gan šūts, gan pāršūts, gan apšūts, tā kā vismaz puse, vai nu ne vairāk. Un kad tas sākās? Sāku šūt 10. klasē,
Nu, jā, ja es būtu zinājis, ko es gribu ātrāk dzīvē darīt, es nebūtu gājis tajā vidusskolā, es būtu gājis mākslas vidusskolā, bet, kurš bērns pabeidzot 9. klasi zina, ko viņš grib darīt ar savu dzīvi? Es tikai 10. klasē sāku šūt un, ko es nezināju, ko es darīšu. Exactly. Man liekas, tas ir vispār bizarri, ka jūs sagaidat, ka bērni pat pabeidzot 12. klasi, ka jūs zināsiet, ko jūs gribat darīt, jūs neko vēl dzīvē neesat redzējuši, kā tu vari ekspektot. Ja nu vienīgi tev ir ļoti healthy vecāki un ļoti bagāti vecāki. Un tad tu jau zini, ka tu gribi ārstēt dzīvnieciņus, un tad tev ir sirds un laime iekšā. Bet citiem tā nav. Man ir 26 gadi, un tikai tagad es daru kaut ko tajā pusē, ko es vispār gribētu. Man ir 26. Oh, jā. Kas 23, 22? Anyways, Jā. Bet jā, man ir 26, coming closer to 30, but it's fierce. Bet jā, tikai tagad es kaut ko daru vispār, kas ir kaut kas tāds, ko es vispār gribu. Es tieši tagad mācos kļūt par DJu. For fun. Es zinu, ka es to visu dzīvi nedarīšu, bet kā hobijs un pārveidot to par varbūt karjeru būtu ļoti fun. Es neiedomājos planētu vai pasauli, kur tu nedīdžejo. Jā, know. Exactly. Okay. Jā, bet grūtākais ir dabūt gigus. Es tagad rakstu, man ir ierakstīti seti jau, visi kādi 3. Es tagad rakstu visiem, man ir 3 dažādi veidi mūzikas, elektroniskā, bet 3 dažādi tie žanri. Ok, elektroniskā? Elektroniskā, tur ir vairāk žanri, techno, hyperpop, kāda bija breakbeat, breakcore un tā tālāk, un viss kaut kas, un tāda dubstep, electronic dance music un tā tālāk. Tev ir kaut kur var noklausīties? Jā, SoundCloudā viņi parādīs, bet jā. Ok, tev būs jāatsūt links. Bet es tikai rakstu visiem. Man nogastoja, man neizlasīja viena. Es atradu viņas SoundCloud, varbūt jāraksta ceturtdieni, kliklakam. Es uzrakstīju abiem īpašniecei un īpašniekam. Es uzrakstīju vienai citai DJai, kas varētu man būt ieteikt, diemžēl nē. Draugam Mačo Mars, DJs uzrakstīju, man tieši viņš palīdzēja ieteikt cilvēkus. Ones aizvērās, tā ka tur vairāk arī nevarēja rakstīt. Skapis ir miristā, tur arī nevar. Es rakstīju KKC, bet man atbildēja. KKC lūdzu atbildiet mums. Jāturpina rakstīt. Mēģināt dabūt to pirmo gigu. Tas vispār arī tagad pacēl tēmu, kas ir aktuālā jauniešiem. Okay. Dabūt darbu? Dabūt darbu ir vispār cits kaut kas, bet Skapis ir aizvēries. Nē, viņš nav aizvēries, bet viņš ir... Redzēju, kas expose video. Es redzēju. Es vakar rādīju arī draugiem dzimšanas balītē, viņi slēdz televizoru. Visiem jārāda, tā kā visiem sūtat Facebookā, visiem WhatsAppā šito te video. Everyone has to know. Exactly. Bet šitā ir problēma, šitā ir liela problēma, manuprāt, ka Skapis tagad ir inclusive to all, kas ir inclusive viņš jau to just iepriekš straight. Bija, jā. Un, inclusive to I'm sorry. If it's inclusive for all, then it's not inclusive so, for queers. Atbalstiet kliklaku, queer, techno, rave, atbalstiet to. Jā. Izņemot KKC, jo man liekas, KKC ir tā kā the it place right now, tā kā, kur tu vari aiziet, ir vēl somewhat, ok, priceless drinks. Jā. Moku, ok. Jā. What else? Kur else? Pigā, bet tajā, kas pie M darbnīcas. Lai gan tur arī tagad tāds vairāk cilvēki nāk tādi... Tur ir mainījies kontingents noteikti. Jā, bet es kā atvēs depo un paliks labāk. Ok. Jā. M darbnīcā? Jā or nē? Nē, esmu bijis. Neesi bijis? Es rakstīju par DJ setu. Man atbildēja. Man liekas, ka patiktu. Man liekas, ka tur arī DJ setu. Es vienmēr gribēju aiziet. Rekur pēc pigas jāaiziet uz M-darbnīcu. Tāpēc arī daudz džesa notiek. Džesa kaut kādi pasākumi. I don't really know. Tur arī kaut kādi koncerti notiek. Tur notiek Aleponija. Kad notiek latviskā virtuve drag showi bija. Let's get to the close. Yes. Tu daudz šoji, tu esi sācis šūt 10. klasē, vai tu esi kādreiz kādam citam šuvis drēbes? Nē, vēl pagaidām. Es gribēju iemācīties pareizi. Es šūju pats, un tad
šī gada sākumā es gāju mācīties uz burdu. Lai es varu tādu pareizi Žurnāls uzšūt. burda. Jā, bet viņi arī māca šūt. Jā, tā kā es tagad izgāju tās apmācības. Un tagad es varētu sākt šūt citiem, bet man nav šī mašīna. Kopš vasaras, jo es saplīsu un nebija labojama. Es tikai krāju naudu šī mašīnai. Jā, mēs runājam par tavu izskatu, un tev ir jānosauc 3 main inspirations. Vai tu varētu nosaukt 3 main inspirations? Maša. Maša. No Ukrainas, jo tagad dzīvo Berlīnē. Viņa ļoti laba. Kādreiz bija David Bowie? Kādreiz. I can tell. Ja man vajadzētu nosaukt, tad es pateiktu. Jā, bet tagad tas jau daudz aizgājis prom. Tā, what else? Es parasti mēģinu eksperimentēt pats. Jā, es jau tāpat nedabūšu tās gaibas kā citiem. Aiziešu kumpelām, atradīšu, vai arī uzšūšu, ja man nekā tāda nav. Audumi arī pilns ar izvēlēm. Parīzē ir viens tāds skaists čiks, Paulina or something. I don't know, es izvēlētos tas viņa franciski. Whatever, insert picture here. Ok, citādāk. Dream blunt rotation. Ja tev ir jāpasauc 5 cilvēki pie galda, kas tie 5 cilvēki būtu? Vienalga viņi miruši vai dzīvi? Jā. Vai viņi dzīvi, ok. Sophie. Sophie. Viens no maniem mučos, no draudzenēm, kas tagad dzīvo Parīzē, viņa dzīvo Parīzē, arī viņa no Ukrainas. Mēs jau runājām, varbūt viņa kaut kad brauks uz Latviju, varbūt es uz Parīzi pie viņas. Viņa tāda, viņa arī varētu būt modes inspiration. Es tev parādīšu, Ok. tik skaista. Arka. Yes. 2 more. Kā sauc mūsu bijušo prezidenti Vairvīķa Freiberga, the queen, our queen. Jā, viņu noteikti. Un pēdējā būtu random čiepa no geju klubā. Kuru mēs neko nezinām. Viņa vienkārši tāda fun, bubbly, tikko Viņa ir satikām. piedzērusies, un viņa šitā Mēs visi noteikti, ka jā, bet kādu nepazīstam cilvēku. Ok. Jā. Vai tavs blunt rotation? Mans blunt rotation, Rosalija. I know. She's my mommy. Rosalija. Es domāju, mēs paņemsim Charlie XCX, lai mums ir pēc tam afterītis, kaut kāds mēs ejam patusēt. Tana Mojo. Trisha Paytas. Oh my god, jā. Es gribēju paņemt mikrofonus. Tu zināji, tu skaties viņas podcastu? Yes. Just Trish. Viņai ir mikrofoni, kas nav pieslēgti, un es gribēju tieši tāpat, bet mēs nepaņēmām mikrofonus. Jā, diemžēl. Next time. Es arī pasaukšu Vairu. Vairu fabrika. Viņa mūs visus groundos, un mums kaut ko varbūt forši pastāstīs. Vismaz viņa māk runāt angliski. Viņa māk. Atšķirībā no citiem. Nē, es paņemšu vēl, pasaukšu Angelina Jolie. Es viņu pasaukšu, lai viņa tur ir. Alex Konsani. Mums jāsaka no jauna tas blunt rotation. Mēs pasaucam visus vienkārši uz after party vēl. Es savu arī gribu mainīt, bet well. Mēs sūtīsim private invitations visiem pārējiem. 10 cilvēkiem. Tu minēji, ka tu iepērcies humpalās. Arī dažreiz. Ok. Un tad ik pa mēnesi tu kaut kas labs ir, bet parasti paiet 2 mēneši vai 3 un nekā nav, bet jā. Vai tu arī kaut kādos citos veikalos iepērcies Zara, H&M? No. Un visiem iesaku, es gan necelšos kājās, bet es esmu kleimojusi sevi kā the thrift goddess of Latvia. Tas ir mans tituls. Es viņu paņemšu sev. Kurpes, bikses, krekliņš, brilles. Tas ir man tā kā azarts jau. Tas ir mans drug of choice. Man vajag aiziet. Man bija tāds periods, kur es nevarēju aiziet garām humpulē, ja man likās, tā kā man kasās. Tā kā, ja es neatnākšu, nepaskatīšos, tad... Es parasti ieju un iznāku bez nekā. Es to iemācījos piespiedu kārtā, jo man vienkārši nebija naudas. Es eju iekšā, es saprotu, vismaz es atradu. Vai kaut ko, Es atradu to pērli, un es viņu nolieku nost, jo es nevaru nopirkt. Un vismaz es viņu atradu. Body modification. Es gribu zināt, kas tev ir, es gribu zināt, kas būs. Okay, es sākumā izskaitīšu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tur nekā nav iekšā, bet es domāju likt 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pagaidām 20. Es zinu, ka es gribu vēl vienu tā pakšā degunam.
Varbūt vēl 3 katrā ausī. Un es nezinu, kāda lūpām var būt. Es redzu, ka tev ir sākas no kakla, un tas ir turpinājums rokā, vai ne? Yes. Pretty. Zilā krāsā, sarkanā krāsā. Yes. Man nav baigi ko skaitīt, jo viņi tā kā viena liela milzīgi. Šis bija mans pirmais. Es negribēju neko mazu, jo es zinu, ka es gribēju kaut ko lielu. Un šis ir mans mīļākais vēl joprojām. Man ir maziņa tetovējumi. Es esmu tā čikste, kurai ir maziņie tetovējumi. It's Viss kaut fine, kur. like- Es esmu that girl. Man ir Hello Kitty. That's so iconic. Tas nebija my smartest decision in life, but Oh, well, it is tāpat there. nevar redzēt aizmugurē. It is there, un es viņu nevaru redzēt ikdienā, so that's fine. Tā Jā. citādāk viņš jau būtu gan. Jā, nē, es gribu, kad būs stabili apstākļi, notetovēt visu ādu zilā krāsā. Zilā Tā kā krāsā. blackout, bet zilā krāsā. Fuck, jā. Nu, es gribu, man jau sen kādu gadu gribu visu ādu. Nu, zin, dabūs sarkanas tetovējums, un man ir sarkani tetovējumi uz zilas ādas. Like that. Tā kā lai izskatītos, Tas ka man ir... miksēsies? Yes. Tā kā lai izskatītos, ka man ir dabiski zila āda, lai gan, nu, neizskatīsies, bet, nu, jā. Un uz viņas būtu sarkani tetovējumi. Bet, lai es to varētu izdarīt, pirmkārt, nauda, otrkārt, stabilitāte, un, jā... Cik tas vispār varētu apmaksāt? No, 1000, vai nu, ja es iemācos pats, tad priekšējo pusi varētu Tu pats vienkārši ir tetovēšanas I don't know, 400 par materiāliem, vai 10,000, I don't know, Okay, fuck, bet es jā. nemāku. Kas bija tā drag queen? Es nezinu, vai viņa bija RuPaul's Drag Race queen. Viņa tā kā housewife, jā, viņa ir tāds glam, bet viņai ir zils. Viņai viss spēk tā kā... Es zinu, par ko tu runā. Es Nu, diemžēl what? neskatu. Neskaties? No, es Okay. nezinu, kāpēc. A, ko tu skaties? Black Mirror? Black Mirror. Just I Trish? don't know. Exactly. Es baigi neskatos filmu, skatos YouTube video un kaut ko tādu. Dracula. Tas ir arī drag shows, bet tur ir tā kā scary type, monster. Un viņiem arī nav tā kā lip sync for your life, bet viņiem ir tā kā tie, kurus izbalso, viņiem ir testi, kur, piemēram, tā kā fear factor type testi. Drag queens, full glam. Okay. Es gribu to baigi saskatīties. Have you ever done drag? Mēģinājis vienu reizi. Un dažreiz vienkārši tā izskatos. Dažreiz vienkārši netīšām, piemēram, uz dzimšanas dienas balīti man bija jāiet, tad bija tēma, zin tāda. French Revolution, tā ir, nu, tā kā Marie Antoinette, tā ir. Es uzvilku parūkus, es make-up, es izties kā drag queen, netīšām, bet oh well. Are you looking into that? Vai tas ir kaut kas? Es par to esmu domājis. Es nemāku parūkus taisīt un veidot un tā tālāk un līmēt. Tas ir vispār underrated skill. Tev ir jābūt Jā. visam package. Bet es make-up taisa kā drag queens, as in, tā kā baking, setting un tā tālāk. Ko mēs vēl redzēsim? Jā. Tu minēji, ka bija šķiet pastaipījis ausī, vēl Nu, tā kā, piercingus. man liekas, 6 mm un te kādi 3. Un iespējams te 5. Degunās, bet es LC about that, maybe not. Vai vēl kaut kāda modifications, es nezinu. Varbūt mēlis pusēm, I don't know. Like, Okay, that's lizards. the most basic body modification. Nu, tā kā ekstrēmās body modification. Un tu, varbūt tu arī kaut ko gribi? Es domāju, arī mēli uz Jā. pusēm pārgriezīšu. Hell yeah. Un es vēl gribēju tā kā zobus pagarināt, nu tā kā ilkņus. Oh my God, es arī gribu, tas nav body modification, bet es pēdējā laikā gribu grills, tā kā. Bet vai nu melnā krāsā, vai arī kādās citās krāsās, tikai lai man izskatītos. Un man nevajadzētu krāsot zobus, jo tas aizņem ilgu laiku un ēdot nāk nost un ak, šausmas. Es tikko Instagramā redzēju, ka kaut kāda bēbe, man liekas, viņu Suki sauc. Arī kaut kāda tāda Instagram bēbe, un viņa tikko bija uzlikusi sev black veneers. Tā kā, lai Jā. viņa, ja viņa krāso, ir tā Es kā zinu, zobu laka. Vampire Chinese, tās viņas viņa arī alternatīva, viņa arī savu uztaisīja veneers melns. Es arī par to domāju, bet tā nauda, kā arī pēc tam, kā var ēst, tad viņiem atkal, Tur ir vispār briesmas, man liekas, bet es neesmu redzējis, ka cilvēki, man liekas, tikai tagad sācies tas trends, to, ka kaut kāds tur tu izdari kaut ko interesantāku ar zobiem. Nu, okay, visu nu, laiku. actually, skatoties body modification vēsturē, un tāpat, nu, tā kā Āzijas vēsturē, viņi jau to visu darījuši. Nu, ok, mums līdz Jā. Latvijai, līdz manīs ir atnācis daudz vēlāk. Tā arī daudz, kas ir, piemēram, ausu staipīšana, deguns staipīšana un tā tālāk.
To visu jau no seniem laikiem dara. Bet tie ir piercingi, bet vai arī tas ir tunelis tev degunā? Šie augšējie. Nē, viņi vienkārši ir. Tā kā tāds, ok. Bet man liekas, es redzēju tev Instagramā, ka tu biji staipījis. Tā varētu būt? Tā varētu būt, jo es taipīju no 1,4 uz 1,6, jo šie spaiki tikai tāda izmēstienim. Kurš bija vissāpīgākais no tiem piercingiem? High nostrils. 11 no 10. 11 no 10. Neiesaku. Bet viņi tik forši izskatās. Ļoti labi izskatās. Es tāpēc arī man vienā brīdī izdomāju, būt ņemt tādā, jo viņi tik ilgi dzīvo, bet nē. Es negribu viņus durt atkal. Es par viņiem samaksāju. So. Es biju domājis par uzacīju piercingu, bet es... Labi, jo man kas gribēja tetovēt uzacis to labāk. Nē. Bet es arī... I was almost... Like, it looks good, bet vecumdienās viņi vienkārši tikai pārējie tetovējumi viņi izplūdīs. Viņas būs zilas. Jā. Man bija skolā lunchlady, un viņai jau tajā laikā bija Es zilas tagad dēles. domāju, zini, kas notiks ar visiem cilvēkiem, kas tetovē lūpas? Ok, pēc 10 gadiem, kā tu sevi redzi? Cerams, ka ne Latvijā, bet varbūt, ja kaut kas uzlabosies Latvijā, nezinu, šujot vai dizainējot, vai tas ir kurpis kaut kā high fashion brand, vai editorial type brand. Varbūt vēl DJojot. Tas būtu nice. Uz ceļojumiem, uz nezinu, Taizem vai kaut kur. Izbaudot dzīvi, esot zilā krāsā. Tu kādreiz esi kādam citam taisījis make-upu? Jā. Ok. Tad tas Palīdzēs. Oh my God. Man bija jākrāso vienai filmēšanai, jāpaliek krāsot cilvēki zelta krāsā. Vīrietis. Tā kā uguns spļāvējs. Kurš spļāva uguni, jā. 4 cilvēki vienkārši viņam visam ķermenim, viņa sieva arī palīdzēja. Ok. Alright, so mēs ar jūs krāsosim money to experience the full Voitko experience. Exactly. So, see you later. Ok, divas, to get the full Voitko experience. Man tagad taisīs make-upu. Not sponsored, mēs sakam ar Mehron Clown White. Pat es liktu primeri, bet tā kā šis nav ilglaicīgi, mēs sākam tā. Man parasti arī noskūtas uzacis, so I don't know how that will go. Oh, right. Anyways. Kamēr tu man taisīsi make-up, es tev jautāšu AI generated jautājumus. Okay, bleep that out. Okay, man rokas ir tīras. Nomazgājām pirms likšanas. Vai viņš ir smūti kā krēms? Nu, jā, ar rokām tad jā. Kā arī es sakasīju viņu, tā kā viņš palika mīkstāks. Aizver muti. Nē, tu ir kaut kādi, pat visu to laiku, kamēr tu taisīsi savu make-upu, kaut kādi hacks vai kaut Jā, kādi? smērēt šito balto krāsu ar rokām. Tā ir visvieglāk. Vai arī, ja viņa pārāk aizvedāts, ja viņa arī pārāk viegli, pārāk cieta, tad es teiktu, ka jāiejauc iekšā primers vai pret, UVF krēms, pret saules krēms. Viņš būs tāds mīkstāks. Viņš ļoti mīksts. Man liekas, ka viņš būs tāds raujpāks. Nē, jo tagad ir karstums no pirkstiem un tā tālāk. Tu esi pret AI? Es aizvedāts. Saistībā ar reklāmām un digitālajiem mēdījiem un mākslu, jā. Es nezinu, vienīgais veids, kā AI varētu būt pieņemams, es nezinu. Viņš patērē daudz arī ūdeni un tā tālāk. Jā, noteikti. Es nezinu, būtu labāk, ja neizmantot, bet lai kurš to varēs noteikt, kurš izmanto, kurš neizmanto. Tāpat, ja saka, ka izmanto vai neizmanto, varbūt melo vai nesaka patiesību, bet būtu labāk nē. Okay. But you do you. Jo es biju uztaisījis, I'm guilty. Es biju mēģinājusi uztaisīt tā kā cover šim podkāstam, un es ieliku to bildi, un es ieliku savu bildi, bet viņš mūs izkropļoja, bet es gribēju atstāt to bildi, jo because it was funny beigās. Par cik tā ir mana pirmā intervija, man ir grūti vispār saprast, ko man jautāt, so es vērsos pie ChatGPT. Es izmantoju ChatGPT skolā programmēšanā, jo mūs, diemžēl, mēs bijām dizains, bet mums vēl kopā programmēšanu, jo pietrūka klasē vietas, un es negribēju programmēt kaut kādu iestāju pārbaudījumu, piekļuvs
piekļuvis darbu eksāmenam, kurus es nerakstīšu, kādu spēli jātaisa Python programmēšanas valodā. I cannot do that, Wait, pagaid, tas ir vidusskolā? jā, What? skola 2030. What? Pythonā programmēšana? Jā. Okay, jā, that ar to bizarre. vēl. Bet- Jā, tāpēc es izmantoju tajā gadījumā. Bet nevertheless, es jautāju ChatGPT, lai man palīdz izdomāt jautājumus. Un kā es to profesoju, es uzrakstīju, lūdzu, palīdz izdomāt funky jauniešu jautājumus manai intervijai. Tu rakstīji latviešu valodā? Jā. Un tad atbilde no AI bija tāda. Protams, te ir funky, viegli izaicinoši, jauniešu stilā formulēti jautājumi, ko varētu uzdot Vojtko JPG intervijā par stilu, modi un paštēlu. Kā tu pats nosaukt savu stilu 3 vārdos, ja viens no tiem nedrīkst būt stilīgs? Maksimālisms, krāsains, ekspresīvs. Kas ir tavs signature elements? Grūti teikt, jo man visu laiku mainās. Varbūt man ir mati. Matu krāsa viņa baigi dieži, baigi nemainās. Vispār seko trendiem? Baigi nē. Nu, tev ir noteikti savs stils. Bet vai tev ietekmē kaut kā vispār, kas ir trendī tagad, tie paši labubu un visi šitas? No thank you. No, thank you. Man viņas fotografēt 0.5, kad skats kādu. Man gāja tik grūti likt eyeliner kādam citam. Oh my god. Okay, vai ir kaut kāda trendi, ko tu noteikti esi redzējis, un tu saproti, ka that's definitely a no-go? Skinny jeans. Okay. Vītiešiem. I don't know, broccoli hair. Broccoli hair. I don't know, Tas ir, ka tev ir maybe. fades, un tad ir Un augšā čirkas. perm. I don't know, man nē. Vai arī vienkārši cilvēki nezin, kā to stailot pareizi. Bet tu esi tāds judgy cilvēks. Tev ir tā, ka tu... Who am I to judge? Okay, fierce. Pagaidies, otru vajag. Otru vajag. That's what she said. Kā tu izdomā, kādu stārpus tu taisīsi, no kurienes tas vēl? Pinterests un, nezinu, skatos katalogā, kādu pēkgrieznes ir. Un tad varbūt kaut ko pats pielieku, noņemu, pārveidoju, kas man patīk labāk. That type of stuff. Tev ir kaut kāds gabals, kurš tev ir mīļākais, kuru tu esi uztaisījis? Labs jautājums. Man būtis viņu varētu vilkt, vienkārši tagad ārā ir augsts laiks, bet viena jaka, tāda skaista puķēna, man liekas. Vēl viens, ko es visu laiku valku savus skudīs, ko es pats uzšu un uzstāju, no scratch. Jā, man liekas, tas vispraktiskākais dar jebkurā laikā. Var pavilkt jebkam apakšā. Viņš man ir ļoti ilgu laiku, viņš ir ticis pāršūts vairākas reizes, viņam vairākas dzīves stadijas izgājušas cauri. Jā, tagad tas hudijs mans. Kuriem aizmugurē rakstīts, ka tu vari dzīvot, nevis izdzīvot. Jā, ļoti fun, ļoti nice. Kuru bija bijis visgrūtāk uztaisīt? Bija kaut kāds tāds, kurš tev pisa prātu? Tas puķainas metāls. Viņam tik daudz detaļas, un viņš ir tik garš. Un viņam vajadzēja arī visu ar overlocku notaisīt, jo viņš ir ārā. Kāds tavs lielākais fashion fail? Vilkt bikses kā piedurknis bija skaisti. Man jāpadomā, varbūt eslas čēps. Tas vilks skolu. 11. klasē. Jā, vienkārši tas audums baigi nepatika kopā ar to žaketi. Es būtu stailos, varbūt savādāk. Man vajadzēja tāds bikses no cita auduma. Šis tāds baby blue leather type. Vai tev ir kāds stilīgs risks, kuru tu gribētu izmēģināt, bet neesi saņēmis? Jā, es visus izmēģināju. Piemēram, kā? Ok, nosauc man piemēru. Okay, tu jau minēji, ka tu gribēji zilu ādu, bet varbūt ir kaut kas tāds, kas tu varbūt gribētu izdarīt, bet tev ir kaut kas apstādina vai bailes vai. Es tagad skatos, tev ir tās lielās lēcas. Jā, man kādreiz bija pa visu acu, bet viņas ir tikai uz gadu, viņas maksā dārgi, so es nepirku vēlreiz. Viņas maksāja ap 100 eiro kopā sūtīšanu vispārēju. Tu tatovētu acis? Tā kā ir. iekšā zīlītes. Jā, es zinu, par ko tas runā. Jā, vienu acis gribētu, bet man draudzenē mācās par ārstu. Es jau zinu visus tos riskus, bet viņi man tāpat saka, bla, nē, un tā tālāk. So you would still do it? Vienu, jā. Man tik padūzēt sejas, redzi zaudēt un tā, bet ja uztaisa pareizi, it should be ok. Un tāpēc jau es iet par profesionāļu. Ja tev būtu neierobežots budžets,
Vivian Westwood. Nē, pagaidi, ja man būtu neierobežos budžets, vēl būtu oligarhs. So, tas šo valsts padarīt labāk. We love that. Voitko for president? Yeah, with what votes? Nopirkšu. We're gonna buy them. Exactly. Nopirksim. Aizmiešu. Kas vēl ir tavi designer, fashion Kādreiz bija inspiration? recommends, bet tas bija, ka man patīk tumšas drēbes. No, it's nice, bet tagad ne īpaši. Okay. I don't know. Formas ziņā, like, jā, krāsu un tekstūras ziņā, nā. Es saviem draugiem teicu, kad es taisīšu to, kad es plānoju to interviju, es teicu, un viņi jautāja, kas būs pirmais viesis, un es par tevi atsaucos kā the Vivian Westwood guy. Yes, you do that. Matu mazliet būs zili, bet well. It's okay. Šodien būs full shower. shower Full body routine. shower, yeah. Everything shower. Es ticu, ka Šis ir like pre-shower makeup. tas like. ir. Es vienreiz mēģināju uztaisīt savu kaut kādu drag make-up, bet man ir tikai viena otiņa, so es ar vienu otiņu. Man ir kādas četras, no kurām divas ir sadegušas. Anyways, Okay. es mēģināju izžēvēt matu pēdu. Jā, viņas sadega. Anyways, tāpēc, jā. Ok, mēs bišķi tagad speedrinosim šo visu. Satiekamies vēlāk, jūs redzēsiet full diva down look. And we're back. Mēs esam bišķi pārģērbušies, mēs esam uzkrāsojušies. So, es tagad esmu Voitko-ified. Let me do a little twirl. Little Exactly. shoes. Look at the shoes. Cik daudz no tā ir tevis taisīts? Tā žaketīte. Tie cilvēki ir apšūti mani, un bikses arī ir apšūtas. Un pārējais no humpalām. As they should be. I love. Ja jums vajag šūdreibītes, vai jūs kādreiz gribēsiet iegādāties kurpes, vai atnākt uz DJ setu, vai Mākslas akadēmijas skatās, jūs zināt, ko pieņemt nākamgad, rakstiet mums un zvanat. Un paldies, ka jūs skatījāties mūsu pirmo epizodu Drevis un Beigas. Paldies tev! Paldies, paldies. And see you next time!